šī video laikā es gribu uztaisīt sev ritī foršu bildi, kur mocim aizungrējā diskā es ielieku dūmsets, bet lai uztaisīt efektu lielāku, man ir trīsiņi. Setups ir pavisam vienkārši. Trīs dūmu sveces ar savilcējumu tiek pievienots pie spieķiem iekšā aizmigrējā diska. Kas gan var noiet greizi? A trešajam man tev īsti nav kur. It kā jau te varētu un tu varētu vienu. Ar vienu roku. Ne? Kaut kas 100% noiet greizi. Nu tā noteikti, ka būs. Ja tikai vienu iššos, tad mauks tikai ar vienu. Man liekas, ka tik daudz, kas to ies greizi. Vai nu kaut ko nenoraus? Gatavs? Nē. Tie dirtus kā būs. Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10. I can put the ball in the end zone, put a bad bitch in the friend zone. This shit sound like an intro, just don't give me that tempo. Told Pool, he a fool with the shit. Told her, don't let the friend zone. Genie Vincenzo's. Me and my amigos got that free smoke on the west coast. Yeah, I'm talking about pre-rolls. Dark hair bitch, and she look like she go. She do. Hometown hero, feeling myself, can't murder my ego. She heard of my deep stroke, she said, babe, does it hurt when I deep throw? It does. Certified freak hoe, hanging my dust, and she learning my lingo. Back then, wasn't worried about me though. In the gym, trying to work on my freak hoe. Goddamn. Ej, tas, man liekas bija labs, ne? Ej, tu bija... What the fuck, paties īstri dūmas? Nu ko, draugi, trīs dūmas vecas diskā izskatījās labi. Let's go to Fever. Pajautāsim kādam advancētam čalam, lai uztais rītīgi daug posteri. Let's go. Ok, so es saņēmu atbildi no Photoshop mākslinieka, mākslinieces, kas uztaisīja bildi, un es tagad pirmo reizi tā kā ieraudzīšu to bildi, un nezinu, kāda viņa ir, kāda būs mana reakcija, samaksājis 15 eiro. Tā kā, let's go first reaction, tā teikt. Oh, shit! No way! Ok, damn! Jo, tei pirms... Un pēc bildi. Ej, tas tik daup izskatās. Tik daup izskatās. I love it! Love it! Tur neko nevajag paklāt. Simple ir ritīgi krāsu spēle, kas man nenormāli tieši arī gribējās tajā bildē. Let's go! Visu, ko es tu uzmetīšu ar baltiem burtiņiem, uzrakstīšu King Life. Jūt! Lūk, fināla bilde izskatās legit! Man nereāli patīk. Tas iemesls, kāpēc mēs lietojam trīs dūmas vecas, ir tieši tāpēc, lai šeit kārtīgi dabūtu dūma efektu. Nu, principā, varētu teikt, tu jau varēji vienkārši uz asfaltu rītī burnaut uztaisīt. Bet nē, nevarēju. Man tur laukos nav iespēja nekur uz asfaltu, tik pie tam es neprotu to. Tāpēc, yeah! Un pēc tam tās krāsas man nereāli patīk. Tāds lilīgs rozā. Tieši tas, ko es gribēju. Neko jāprintē laukā. Tālūk, mazs video, kā iegūt cool bildi Instagram, kā arī kā izskatās, kad krosu mocim aizmigrēja ielikt trīs dūmas veids. Paldies, ka skatījies, ja uzsiet ir like, milzīgs tev paldies un esi jauns šajā kanālā, pievienojies un abonē kanālu. Tiekamies nākamajā video! Me and my amigos got that free smoke on the west coast. Yeah, I'm talking about pre-rolls. Dark hair bitch, and she look like she go. She do. Hometown hero.